Īkšķos Vidusskolas ēdamzāles durvīm gara rinda. Virtuves darbiniekiem pusstundas laikā jāspēj apkalpot 100 līdz 150 skolēnu. Sapulcēs par šo tēmu tika runāts jau pagājušā mācību gada pirmajā sapulcē, tas nozīmē septembrī. Ja mēs tā pavērojam, kas vispār skolas padomē tiek runāts, tur tiek izrunāts daudz skolas problēmas, tad viena no problēmām bija tā, ka starpbrīži bija par īsu, lai visi bērni paspētu paēst no sapulces uz sapulces vienas un tas pats jautājums. Un būtībā šī te informācija, šī te ideja par šādu karšu ieviešanu nāca kā piedāvājums risinājumam, lai šīs te rindas padarītu ātrākas, lai varētu paspēt paēst visi bērni starpbrīžu ietvaros. Jau kopš janvāra vidus ideja sākus īstenoties un vairums piektklasnieku ēdamzālē rokās tur nevis skaidru naudu, bet speciālu e-kartu, kas vienlaikus ir arī skolēnu apliecība. Tīri fiziski mēs viņas ieviesām ar 11. janvāri, tad varētu teikt, ka šī ir tāda otrā nedēļa, kad viņas darbojas reāli, jo pirmajā nedēļā, kad 11. mēs viņas ieviesām, tas bija tāds tehniskais darbs ar karšu, ar slēgšanu, vienošanās slēgšanu ar vecākiem, ar karšu izdalīšanu, ar stāstīšanu, kā tas darbojas, kā tiek ieskaitīta nauda šajās e-kartēs. Jā, bet varētu teikt, ka pilnvērtīgi viņas jau darbojas otro nedēļu. Rindas tas nav mazinājis, un bērni joprojām labprāt mielojas skolas ēdnīcā, bet apkalpošanas ātrumu gan. Mēs ar lielu nepacietību gaidījām, jo vienmēr bijis problēma lielās rindas, un jau pa šīm trim nedēļām mēs varam teikt, ka mēs saprotam, ka ar kartēm tiešām bērni noreiknās zibenīgi. Patreiz no 92 piekto klašu audzēkņiem e-kartes izņēmuši 80, un lielākoties bērniem tas patīk. Tas ir forši un arī parocīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka rindas saīsinās un ir arī ātrāk viss samaksāt un tā tālāk. Bet tagad mamma zina, kur tu iztērē to naudiņu, nevar vairs uz veikalu aizskriet? Nē, vispār jau tās e-kartes arī nevar lietot citos veikalos. Bet tas ir labi vai slikti? Daļai. Vēl apmierinātāks ar jauno kārtību ir mammas, jo vairs nav jādomā par skaidras naudas esamību makā. Naudu pašvaldības kontā, no kuras tā nonāk bērnu e-kartē, var pārskaitīt neatkarīgi, kuras bankas klients esi. Turklāt iztērēt to var tikai skolas ēdnīcā. Es arī teiktu, ka būtībā tā ir vecāku līdzatbildība audzināt savu bērnu, lai viņš saprast, kāpēc viņam vajadzētu ēst pareizi, kāpēc nevajadzētu ēst arī kartupēs vai dzert kolu. Mēneša beigās vecāki saņems arī elektronisku izdruku, kurā varēs redzēt nevien naudas atlikumu, bet arī kas pusdienās baudīts. Pagaidām e-kartes ieviestas tikai 5. Klasēs, bet jau pēc pavasara brīvlaika ar jauno maksāšanas līdzekli varēs sākt norēķināties arī vecāko klašu skolēni. Mēs piedāvāsim visās klasēs izvēlēties šīs e-kartes un brīvprātīgi, teiksim, skolēni, vecāki varēs izvēlēties, vai viņi vēlas viņas lietot vai nē. Jaunā norēķinu karta pirmoreiz tiek izsniegta bez maksas, bet nozaudēšanas gadījumā tās atjaunošana izmaksās 3,62 €.